Re, viss ēters ir te! Tikai pirms mēneša amatu atstāja ilgadējā Vācijas kanclere Angela Merkele, kura līdzās Francijas prezidentam Emmanuelam Macronam tika uzskatīta par izteiktu Eiropas līderi. Taču jau šogad arī Francijā mainīsies valsts vadītājs. Pavasarī būs prezidenta vēlēšanas, kuru iznākums pagaidām ir visai grūti prognozējams. Francija ir viena no vadošajām Eiropas Savienības un arī NATO valstīm, tāpēc tā ir būtiska loma arī diplomātiski šķetinot strīdu starp Krieviju un Rietumvalstīm par sabiedroto drošības spēku izvietojumu Krievijas pierobežā. Par dažādām aktualitātēm šajā brīdī mēs izveicāsim Latvijas vēstnieku Francijā, Eduards Stipro. Labrīt! Labrīt! Ekskluzīvi iespēju jūs sveikt šeit, Latvijas televīzijas studijā Rīgā. Francijas un Vācijas tandēms, nu, īpaši jau pēc Brexita, bija tieši Merkeles un Macrona iemiesots, ja tā varētu teikt. Un pašlaik tas mainās, kā jau pieminējām, gan Vācijā, gan arī Francijā prezidenta vēlēšanas šogad. Cik lielām pārmaiņām vispār eiropiešiem ir jābūt gataviem, kā jūs teiktu, šajā līderu maiņas kontekstā? Nē, nu pirmām kārtām jāsaka, līderu maiņa Francijā nebūtu nav garantēta. Vēl nav, jā. Kaut gan Macron kungs oficiāli vēl nav paziņojis, ka viņš kandidēs atkārtot vēlēšanās, bet visdrīzāk tā būs. Un arī, teiksim, viedokļa aptaujas, kas notiek vēlētāji iespējamie, teiksim, plāni parāda, ka nu šobrīd viņš būtu līderis vēlēšanās, bet, protams, mums jārēķinās, ka mums priekšā ir vēl vismaz 3 mēneši, kur laikā ļoti daudz, kas varam mainīties. Macrons pēdējā laikā ir diezgan stingrs dažādos šajos epidemioloģiskajos jautājumos tieši par arī vakcināciju. Un politikas vērotāji teica, ka tādā veidā viņš cer uzrunāt lielāko daļu valsts, kas ir vakcinējusies un kas arī izprot to, cik svarīgi tas ir, lai apturētu pandēmiju. Nu, teiksim, pēdējo dienu notikumu Francijā ir uzjundījuši jauns debats. Tanī skaitā prezidenta diezgan nediplomātiski izteicieni par to, ka viens no viņa uzdevumiem ir, teiksim, nu, dažādā veidā apgrūtināt. Es mēģināšu, teiksim, tā diplomātiski pārtulkot to viņa tiešo tekstu. Tas bija daudz skarbāks. Nevakcināto dzīvi. Tanī skaitā, jā, vakar senāts apstiprināja šo jauno likumu, kas paredz to, ka Covid pass darbojās tikai vakcinātajām personām. Tātad šis te Covid tests vairs nevar būt par pamatu, lai varētu izmantot pieeju dažādiem pakalpojumiem, izklaides vietām un tā tālāk. Jā, aprēķins ir ļoti vienkārši. Kā jau jūs teicāt, 90% no pieaugušajiem ir vakcinējušies, un tie ir vēlētāji. Un, protams, tā izpratne ir, ka tie, kuri nav vakcinējušies, lielā mērā līdz šim, kamēr neparādījās Omikrona variants, viņi bija tie, kas noteica šos te papildus ierobežojumus, jo viņi ir potenciāli tie, kas visdrīzāk varētu nonākt slimnīcā. Viņi visdrīzāk būtu tie, kas aizņemtu šīs te gultas vietas un apgrūtināt dzīvi, teiksim, tiem 90% atlikušiem procentiem, ja tā varētu teikt. Tā motivācija it kā ir skaidra, bet par sabiedrības noskaņojumu runājot, no Francijā vienmēr pilsoniski ir aktīvi cilvēki bijuši, un mēs arī pagājušajā gadā redzējām daudz dažādu protestu saistībā ar Covid ierobežojumiem tieši no Franču puses. Kā pašlaik šajā laikā, kad ir gan Omikrons, gan arī citi saslimstības rādītāji, kā Francijas sabiedrība uztver arī šos jaunos ierobežojumus, cik tā izpratne vai pretimnākšana ir? Un šodien arī ārkārtīgi plašs streiks tiek solīts no skolotāju, no izglītības nozares puses? No izglītības puses streiks ir tieši par to, ka skolotāji uzskata, ka mācību turpināšana šajos apstākļos, Omikrona apstākļos, apdraud skolotāju dzīvību un veselību. Faktiski pieeja pilnīgi pretēji tam. Viņi grib stingrāks, viņi grib, bet arī izpildāmāks tos pašus protokolu nosacījumus, drošības protokolu nosacījumus skolās. Jo šobrīd, ņemot vērā to, ka tā Omikrona izplatība, nu, viņa ir lavīnveidīga, izvēles ir divas, vai nu pilnībā slēgt skolas, kas faktiski nav politiski, tas nav izpildāms Francijā. Francijā izglītības sistēma, skolas sistēma ir viens no valsts identitātes balstiem. Tātad uz to viņi ies uz pašu pēdējo. Vai nu arī mēģināt ar šo te Omikrona izplatību sadzīvot, vēl jau vairāk tāpēc, ka bērnu vidū, nu, mēs redzam, ka viņi kopumā panes labāk.
jā, protams, ir arī smagi gadījumi, smagas saslimstības, bet, protams, nu, teiksim, pieaugušie šajā gadījumā skolotāji, skolu personāls, viņi ir norūpējušies par sevi. Bet to var vispār runāt uz visu sabiedrību, no jūs teiktais secinu, ka franču varbūt tad vairāk tieši ir nevis pret, bet par stingrākiem ierobežojumiem. Sabiedrībā uzskati, viņi nav ļoti polarizēti. Es gribētu teikt, ka tie uzskati, viņi ir ļoti izkliedēti. Ja? Ir ļoti plaša gama. Nav melns un balts. Ir visdažādākie pustoņi pa vidu. Un ir cilvēki, kuri iestājās, teiksim tā, pret tiem pašiem ierobežojumiem, varbūt kaut kāda savtīga apsvēra, un ir cilvēki, kuri paši varbūt ir vakcinējušies, bet viņi uzskata, ka ierobežojumi nevakcinētiem ir vienkārši cilvēktiesību pārkāpums. Ja? Teiksim, tā motivācija protestam varbūt ļoti dažāda, bet kopumā vairākums, nospiedošais vairākums sabiedrības esošo valdības politiku atbalsta. Parunāsim par lielo politiku. Francijai ir sācies gads šis ar Eiropas Savienības prezidentūras pienākumiem. Kā jūs iezīmētu, kas ir tās būtiskākās iniciatīvas mērķi, ko Francija vēlētos īstenot? Viens no tādiem būtiskākajiem mērķiem, kas Francijai ir, tas ir nostiprināt izpratni par Eiropas, to, ko viņi sauc suverenitāti, tanī skaitā arī neatkarību lēmumu pieņemšanā. Tas pats, kas attiecās uz starptautiskajām attiecībām, tieši tāpatās nostiprināt Eiropas ekonomiku, lai, tiksim, ņemot vērā to pēdējo notikumu attīstību un redzot, ka atkarība no dažādām piegādes ķēdēm, tanī skaitā no Ķīnas, uz dažādu izēju materiālu trūkumu un tamlīdzīgi, lai Eiropa pati sev spētu nodrošināt ar visu, tiksim, nepieciešamo produkciju, kritisko vismaz. Tie ir tie jautājumi, pie kuriem viņi strādās. Tas ir jautājums arī, ņemot vērā patreizējo migrācijas krīzi par Eiropas robežu nostiprināšanu, kas pilnībā sakrīt ar mūsu interesēm. Kopumā iezīmējās šie trīs virzieni. Viens tātad, kā es teicu, Eiropas suverenitāte, otrs tā ir Eiropas teiksim, ekonomiskā attīstība. Tanī skaitā ņemot vērā, ka ir nepieciešama pēc šīs Covid krīzes pilnībā atjaunot normālu ekonomisko darbību, tajā laikā to padarot savietojumu ar klimatmērķiem. Tas nebūtu nav vienkārši. Un treškārt tā ir šī te cilvēcīgā dimensija, ka Eiropa, kas ir domāta faktiski cilvēkiem, nevis Eiropas institūcijām. Lūk, jūs pieminējāt arī klimatu un saistībā ar ekonomiku. Tas tiešām ir ārkārtīgi būtisks jautājums arī par energoresursu cenu kāpumu, kas ir skāris pamatīgi visu globusu, var teikt, visu pasauli un īpaši arī Eiropā to izjūt. Kā ar kodola enerģiju, savukārt kā tādu, zinām, pretlīdzekli, iespējams, klimata krīzei vai Francijā, kurā tomēr atomenerģija diezgan plaši, vienmēr vēsturiski arī tikusi izmantota šis jautājums, tā kā no iniciatīvas puses varētu tikt virzīts, cits aspekts, kas zaļajā kursā varētu parādīties, varbūt sākotnē neplānot. Francija stingri iestājās par atomenerģētikas tālāk izmantošanu un faktiski arī jaunu tehnoloģisku risinājumu attīstīšanu. Prezidents Makrons pirms pāris mēnešiem uzstājās faktiski ar programmātisku runu, kurā viņš paziņoja, ka Francija plāno tālāk attīstīt šīs tehnoloģijas, tanī skaitā tos jaunos kompaktos reaktors, kas varētu būt interesanti varbūt arī tādām valstīm kā Latvija kādā tālākajā perspektīvē. Eiropā, būsim godīgi. Vācija panāk, dusmīga. Varbūt mazāk dusmīgi, es domāju, ka vāciešiem šobrīd ir nākt tāds neliels apskaidrības moments, ka tas lēmums par asošo elektrostaciju slēgšanu varbūt bija pārsteidzīgs, ņemot vērā šī brīža enerģētisko situāciju. Bet, protams, ir citas valsts, kur tā nostāja ir daudz radikālāk, teiksim, tā pati Austrija. Es domāju, ka mūs visus vēl sagaida nopietnas diskusijas, tanī skaitā par nesen publicēto Eiropas komisijas priekšlikumu, tā saucamajai zaļās ekonomikas taksonomija, kur nosaka tās nozars, kur jāveicina investīcijas, kas ir saistītas, teiksim, lai novērstu šīs klimata pārmaiņas, kur pagaidām ir iekļauta atomenerģētika, bet es saprotu, būs valsts, kuras cīnīsies par to, lai tas tiktu no turienes izslēgts ārā.
Drošība, protams, ir šā brīža viens no vissvarīgākajiem jautājumiem. Francija vēsturiski ir bijusi diezgan tādā labā dialogā, starp citu arī ar Krieviju, ir vienmēr arī ļoti nozīmīgu lomu spēlējusi. Nu, šobrīd tas sarunas notiek dažādās gaisotnēs ar dažādiem spriedzes līmeņiem. Kā jūs, kā pieredzējis diplomāts, vērtējat, kur šīs sarunas var aizvest? Un arī kāda Francijas loma tajās varētu būt? Es domāju, ka viens no būtiskākajiem momentiem, un tā Francijas pieeja ir tāda, ir ļoti svarīgi, ka sarunas vispār notiek. Un ja mēs redzam, jā, mēs varam teikt, ka tās pašas sarunas, kas notiek Normandijas formātā, kur tā tad piedalās Vācija, Francija, Ukraina un Krievija, lielā mērā, nu, teiksim, ir tādā daudzmaz strupceļa pozīcijā. Bet Francijas nostāja ir ļoti skaidra, ka tās sarunas ir jāmēģina atdzīvināt, jāmēģina turpināt, jo kamēr runā diplomāti, tikmēr klusē lielgabalu. Jo savā veidā laika iegūšana, un tad jau var kaut ko arī paspēt atrast. Jā, un kaut kādā brīdī varbūt tas risinājums arī atnāks. Risinājums šobrīd nav acīmredzams. Būsim godīgi. Nav tāda risinājuma, ar kuru mēs varam nākt, vienalga, kurš tagad ģēnijs nāks pie galda un pateiks, nu, tagad tas ir risinājums, kurš apmierinās visus. Francijas nostāja par šīm te izskanējušajām iespējamām ļoti, ļoti stingrajām sankcijām pret Krieviju? Francija ir pilnībā solidāra ar pārējām NATO dalību valstīm, ar pārējām Eiropas Savienības dalību valstīm, un līdz ar to ir gatavs iet uz priekšu, jo tā cena, ko katra no rietumvalstīm samaksātu sankciju gadījumā, ir nesalīdzinām mazāka par to cenu, ko mums visiem būtu jāsmaksā, ja tas nonāktu līdz šaušanai. Sarunas novīgumā gribas kaut ko gaišāku arī ieviest varbūt par to tiltu starp Latviju un Franciju tieši mūsu Jā. Bilaterāli lietoja diplomātu terminu. Manuprāt, izstādi runājoši akmeņi iesrāvās, nes kāpēc bija pirms kāda laba laika, sen arī franču valodā. Ļoti laba laika. Ļoti laba laika, bet nu, tas bija tāds spilgts francisku runājošu Latvijas akmens galvu kultūras vēstījums. Bet no šodienas skatpunkta skatoties, kas ir tas galvenais, kas mūs vieno un varbūt arī stiprinās tuvākajā laikā mūsu savstarpējo saikni? Jā, es domāju, ka kultūras apmaiņa, viņi notiek, viņi varbūt nenotiek visu laiku tādā ļoti pompozā veidā, kaut kādā ļoti ambiciozi projekti. Pēdējais lielais ambiciozais projekts, protams, bija šīs te Baltijas, visas trīs Baltijas valstu, nu, šo te mākslinieku, tā, tiksim, tā, impresionistu, izstāda lielā Francijā Orsay muzejā, un pēc tam, starp citu, kas bija pieejama Rīgā, diemžēl Covid pašā plaukumā mūsu Nacionālajā mākslas muzejā. Bet es domāju, ka mums ir iespējas, un viņas tiek izmantotas, jā, kaut vai tepat pirmdien Parīzē bija viens latviešu mākslinieces koncerts. Viņi notiek ik pa brīdim. Ekonomikā. Es domāju, ka ekonomikā mums parādās jaunas iespējas. Tanī skaitā arī tāpēc, ka šī te Covid krīze un pēc Covid krīze, tajā skaitā ekonomiskā, ir parādījusi franču uzņēmējiem, ka ne tikai lielie tirgi var būt interesanti, bet, ka, teiksim tā, ienākot arī tādos tirgos kā Latvija, Lietuva, Igaunija, jā, tu pa drusciņai to tirgu iegūst. Bet tāpat tas viss sanāk kopā, un tieši tas jau ir diezgan nozīmīgs iegums. Jā. Paldies šorīt par to, ka atnācāt pie mums, par šo tiešām interesanto sarunu. Kā jūs minējāt, kamēr diplomāti runā lielgabala klusē? Paldies. Paldies jums. Paldies, vēstnieks Francijā, Eduards Stiprais.